Rīgas Tehniskās universitātes studenti izveidojuši elektrisku triciklu, kas ar trīs parasta elektriskā urbļa baterijām spēj nobraukt 2 km, attīstot ātrumu līdz pat 30 km/h. Tricikla izveide nav vienkārši izklaide. Procesa laikā studenti teorētiskās zināšanas pielieto praksē un meklē jaunus risinājumus, kāpēc iespējas mazāk izmantot enerģiju, lai darbinātu šo transporta līdzekli. Mūsu gadījumā tas ir vienkārši censties pēc iespējas efektīvāk izmantot šo elektroenerģiju, jo, piemēram, baterijas mūsdienās arī ir tomēr tikuši savam zināmam limitam, sanāk tā kā dabūt vairāk enerģijas mazākā vietā būs lielākas izmaksas, sanāk problēma ir tajā, cik efektīvi tu to spēj izmantot. Un ja mēs to spējam izmantot pēc iespējas efektīvāk, tad uzlabojās komforts piemēram patērētājiem, jo tev piemēram nevajag lādēt elektrisko stāvdrāzi vienreiz dienā, to arī divreiz, tā kā vienreiz nedēļā piemēram lādēt, jo tu vienkārši izmanto visu enerģiju tik ļoti efektīvi. Rīgas Tehniskās universitātes students Lauris Emīls Frēliks demonstrē principu, kā tricikls darbojas, pārvadājot tajā iekšā sēdošo cilvēku. Pats ritenis darbojas uz hub motoru, bet ņemot ārā to, ka šim te strāvas avotam ir diezgan ierobežota maksimālā strāva, ko tas var padot, tad mums ir jāpātrina ļoti lēnām. Tāpēc mūsu mērķis komandai būtu izveidot arī pilnībā pašiem savu kontrolieri, kas spētu dot attiecīgo enerģijas daudzumu, lai prototips varētu diezgan ātri uzsākt kustību. Mums risinājums ir, ka mēs to enerģiju, kuru mēs nespējam tā kā liederīgi izmantot, mēs viņu pārvedam uz kondensatoriem, kuros viņa tā kā uzglabāta. Un tad, kad motors pieprasa vairāk enerģijas, viņa tā kā tiek arī atdot atpakaļ sistēmai, teiksim tā. Mēs mēģinām visu enerģiju, kas mums pieejam, tā kā visu laiku izmantot. Šobrīd puiši izstrādā jaunu tricikla dizainu un konstrukciju, esošo metāla karkasu saistājot ar daudz vieglākiem materiāliem. Mums būs arī kompozīta materiālu apvalks apkārt šim te visam braucam līdzeklim. Šeit fonā jūs redzat jau tādu mazo formiņu, kurā mēs liksim iekšā attiecīgi putuplastu un tad no tā veidosim šo te veidni un pa virsu līmēsim kompozīta materiālus. Un tas mums izveidos tādu diezgan aerodinamiski pēc mūsu aprēķiniem korpusu visam šim pasākumam. Pēc tam, kad jaunais un daudz vieglākais tricikla modelis būs tapis, tas būs spējīgs nobraukt lielāku attālumu, sasniegt lielāku ātrumu un efektīvāk iztērēt pieejamo enerģijas daudzumu. Mūsu lielais mērķis ir piedalīties Shell-Eco maratonā, kas ir globāls akadēmisks pasākums, un tā ir tā kā vadošā studentu inženērijas sacensības, kuras koncentrējas tieši tā kā uz energoefektivitātes, to konceptu, teiksim tā. Puiši cer, ka šajā starptautiskajās sacensībās ar savu triciklu spēs uzrādīt ļoti augstvērtīgus rezultātus. Ulds Birziņš, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.